Dieva, un šī no Dieva ieliktā daļa barojas tikai ar Dieva vārdiem. Un šī ziņā tāda viena līdzība, ko es... Kas vīrs, kurš pelnās rādot suņcīņas, ja? Viņš vienmēr totalizatorā nu, pasaka, kurš suns uzvarēs. Vienreiz baltais, citreiz melnais. Nezināt tādu? Ar vilkiem, divi vilki cīnās. Nu jā, nu tas būtu, jā, varētu ar... Viņam prasa, kā tu vienmēr zini, kurš uzvarēs. Nu, ir vīrs atbild, kur baro tas uzvar. Vai vienmēr mani uzvar Dieva daļa? Nu, tas ir jautājums zemtekstā, kur baroja. Tātad baro, uzvar tā, kur baroja. Un ar ko baroja. Šodien runājam par Ābrahamu, kā viņš tika vadīts šajā pasaulē. Kā Dievs viņu pilnveidoja. Visaugstais strādāja, darbojās pie cilvēku brīvības. Nu, viņš paklausīja. Pirmo cilvēku, Ādam arī Dievs neradīja un neizveidoja pilnīgu, bet ielik viņu šī ēdens dārzā, lai pilnveidotu. Tā arī mūs vajag pilnveidot, un tas ir darbs visu mūžu. Cilvēku galmērķis nav galīgā uzvara pār miesu, bet pareiza šo abu spēku. Garīgā, iekšējā cilvēku. Iekšējā cilvēku un miesiskā cilvēku sabalansētība, saskaņotība. Miesiskam cilvēkam novecojot, mēs iekšā sajūtam citu, kas dienu no dienas atjaunojas. Bet ar šaulu vārdiem. Jā, nu tieši pēc kā pēc šaulu vārdiem, jā. Šis 2. Korintiešiem 16 līdz 18. Tāpēc mēs nepiekūstam, bet lai gan mūsu ārējais cilvēks sadilst, mūsu iekšējais dienu no dienas atjaunojas. Jo tagadējās grūtības, kas ir vieglas, dod mums neizsakām lielu mūžīgu godību. Ja mēs neņemam vērā to, kas ir redzams, bet to, kas nav redzams. Jo redzamais ir laicīgs, bet neredzamais mūžīgs. Es labi saprotu, ka tieši, kad ir pilnīgi gara kontrola pār miesu, ka gars pilnīgi kontrolē miesu. Tad ir, ka pilnīgi gara vadība. Kad gars vada miesu, nevis miesu vada gara. Jo bieži vien mums iznāk, kad mums miesu vada gara, ja? Es šodien apēdīšu vienu būlciņu, es gribētu vēl vienu būlciņu, es apēdīšu vēl vienu būlciņu. Es negribu neko darīt, es paskatīšos televizoru, es pagulēšu, ja? Bet ja garš svalda pār miestu, tad garš pateiks un miestu pakļausies. Šitā ne, šitas nevajag neies cauri, bet ka miestu dažreiz ir gudrāk par garu. Un miestu to pateiks, ka tev ir jāatpūtinās, garš vai grib strādāt, miestu sāk egulēt. Un apie to ēzeli, ja? Es iešu, a ēzels nokrīt. Un gars, un labs, es ēzels redzēju eņģeli, gars neredzēju. Nē, nu, es šeit var kādā daļēji tādā var piekrist, jā. Jo, man ja vispār šitais jautājums uztrauc. Pareiza miesas izpratne. Mēs visu laiku to miesu baigu noliekam. Bet mums vajag, mēs nesaprotam īsti jēdzienu, kas ir pareiza, miesa, kas pareizi strādā divu principus, pareizi ar savu, nu, ar savu to identitāti, kas miesai tiek dota, kā egocentrs, pareizi noliktas, vēlreiz uzsver, pareizi likts, jā, nevis, nu, kaut kāds tur. Mēs šito iedzinu nesaprotam, mēs peldam un sitam to miesu. Nē, nu, es to tomēr jā, jo tas tā miesa, uzvar par miesu nav, tas nav, jā, nu, kā, nu, vienu vietu, jā. Nu, bet mēs jau to miesu ļoti daudz lutinām. Nu, bet tur jau ir tajā. Un kuru miesai arī pienākās savas tiesības? Uz savas tiesības, vai viņi būtu dāri, kā viņi arī jābūt pēc dieva likumiem? Mēs jau lutinām, jā, to miesu. Birga, galvenais ir šo, teiksim, tā, ka to no tā, pa to mēs runājam Pāvila romiešiem, jā, 8. Nodaļa, jā.
Miesas cilvēki tiec pēc miesas lietām, bet gara cilvēki pēc gara lietām. Miesas tieksme ved nāvē, bet gara tieksme uz dzīvību un mieru. Jo miesas tieksme ir naidā ar Dievu. Tā neklausa Dieva Tōrai, jo tā to nespēja. Jā, bet miesas... Jā, bet te ir ļoti jādefinē tieksme, kas ir. Jā, nu te ir šis, te, es to vēl saprotu, jā, tā ir sabalansētība, jābūt. Nu, arī tur... Šeit man šķiet tiek tā... runāts pilnīgi par gara un miesas, tā kā... svītru no, no vilkšana, viens dar vienu, otru dar otru. Šitais ir tas variants. Es redzu šita savu lauciņu, gars redzu šita savu lauciņu, bet mīs un gars sabalensētība ir tad, kad tas ir vienots sistēma, ja, kur mīs palīdz garam. Nu, tad tas ir pareizi. Es tā arī tā saprotu, jā. Bet šitais variants ir tiek runāts kaut kādās kādās. Bet tie mīlēt savu tuvāko vai te arī te to sevi mīlēt, viss tas viss arī, ko mēs no, jau runājām par to. Tas viss to ar to palīdz. Mēs daudz ko... Vēl arī esam, daudz ko nezinu no tās tovas, daudz ko vēl neesam uzņēmuši sevī, ja? Un daudz kur varbūt dara to, vēl, nu, daram to, kas, nu, kas nav šī miesas tieks un ir naidā ar Dievu, jā, tā neklausa Dievu Tōrai, jo tā to nespēja. Ja mums nebūtu tā miesas iekāra, jā. Tad mēs būtu ļoti veseli cilvēki. Nē, es nezinu. Veselība mums būtu ļoti labi. Šausmīt tev par peldēt ar tiem jēdzieniem. Ja mēs stops tev sev pateikt. Vai tā ir būciņas nēs, to nedarīt, to, to. Šita te ir tāda piesputra. Ja tur ir, tas saprot, tas ir, no, ir dažādi, jā. Bet jūs neesat miesā, bet garā. Tik tiešām, ka Dieva gars mīt jūsu. Bet ja kādām nav mašjaka gara, tas nepieder viņam. Bet, ja mašjāks ir jūsos, tad miesa gan ir mirusi grēka dēļ, bet gars ir dzīvs taisnības dēļ. Nu, tur atkal daudz pie tā būtu būt jāpiestrādā vēl. Bet paiesim tad tālāk vēl pie šī te. Nu, redz, tas tad interesanti, ka vēl kas, kādas tās domas, jā. Arī pie tā visa, kur var dažādi arī to traktēt. Nu jā, varbūt šeit, kā to uztver, kā šeit pateic, jā, nu šī sabalansētība tomēr, ne, nu ir, nu mēs taču šeit dzīvojam tajā pasaulē un nav, un es neuzskatu to, ka būtu jāiet kādā klosterī vai kas, un, nē, protams, bet tajā pašā, kā tādās veidās, un savu miesu speciāli jāmērģē, vai vēl tur kaut kas, nu tas ir, vai jāsit, jāklapē, jā, nu es ņemšu tagad viņu iznīcināt savu miesu, jā, bet tā taču ir svētā gara mājoklis, jā. Un atgriežamies pie Ābrahama. Kā Dievs pilnveidoja? Ābram. Nu, Ābram, šoreiz vēl ir Ābrams. Tā viņš var pilnveidot arī katru no mums. Iepriekšējā stundā runājam, ka tieši tāpēc viņš mūs ir aicinājis, jo atzinis mūs par derīgiem šīm darbām. Par derīgiem tiem, kam šie vārdi dod, Dieva vārdi dod dzīvību, ja? Derīga dzīvības smaržai. Nu, 2. Korintiešiem 2:15-16, to nenolasīšu nemaz. Vieni tie, kas caur mums izplata saldo smaržu, arī tas mums vispirms jābūt tādiem, kas izplata to, tad šie vārdi jāuzņem. Un ja skatāmies, Noāks nebija aicināts mainīt pasauli, viņš bija aicināts, lai turpinātu pasaules dzīvību. Tas bija cilvēks, kas ar savu taisnīgumu un paklausīgi saņēma no Dieva tādu uzdevumu – saglabāt dzīvību. Ar Noāku Dievs slēdz vienpusēju derību. Šeit ir tā starpība, kur es tagad paskatījos tā iepriekš, to es nebiju jums laikam šīm. Šiem teica, un arī man tas bija tāds atgādinājums atpakaļ, jā. Tur bija tād 6:18. Bet ar tevi es celšu derību, tu ieieši šķirstā, tu, tavi dēli, tava sieva un tavu dēlu sievas līdz ar tevi. Dievs noslēdz derību ar cilvēku,
Tādēļ, lai tas saglabātu dzīvību uz zemes. Un no viņa saktos jau un šī pēcplūda paaudze. Ar Ābrahamu Dievs slēdz derību uz apusēju noteikumu pamatu. Vēl ar Noahu Dievs runāja kā Elohim, kā radītājs. Pie Ābrahamu viņš vēršas kā Adonai, vai nu šis tetragramatons, ja? Avajē, un saka, ja? Šeit ir tulkojuma problēma. Šeit ir tas pazūd, kad nav šīs apusējās nu, šajā Toras stundā. Tas ir 17.1. Tas vēl ir šajā Toras stundā. Un Ābrahamam bija 99 gadi. Un atklājās tas kungs Ābrahamam un sacīja viņam. Es esmu tas visu varenais Dievs. Staigā manā priekšā un esi pilnīgs. Varētu arī tulkot manu vaiga priekšā, ja? Le panai. Bet paliksim pie tā. Vejomēr Adonai ei Avram Omar. Elai anī El Shaddai, tas ir El Shaddai, saka. Bet saka, tas kungs runāja un saka, es esmu El Shaddai. Es esmu tas visvarenais, ja? Un esi pilnīgs tamim, bet staigā manā priekšā. Tur jau ir norādījumi, tur nav par Noahu bija, kad viņš ir savās paudzēs, viņš jau ir taisns attiecīgi savā paudzē, ja? Bet šeit Ābrahamam norādījums. Un tagad viens šis te daži šie vispirms El Shaddai, ja? El Shaddai, ko tas nozīmē? Tas, kuram ir vara pateikt pasaulē, dai, pietiek. El, še, dai. El, anī, es, el, spēks. Dievs, spēks. Še, kas, dai, pietiek. Tas, kurš ir pietiekoši pasaulē. Viņš nemājo iekš pasaules, bet ietilpina, ievieto pasauli sevī. Un tādēļ, kad vēlās, var pasaulē sacīt, pietiek. Pasaulē pietiek ar viņu vienu. Jēdzien El Shaddai, tas ir jēdzien Shaddai, jā, Shaddai. Visai nosacīt var tulkot kā visa pietiekošais, visu virzošais. Kā apustuļu darbos, jā, 17.28 ir. Jo viņā mēs dzīvojam un rosāmies. Un esam, kā arī daži jūsu dziesmnieki sacījuši, mēs arī esam viņa cilts. Es to vēl neatradu, kur tad tas būtu, paši, kad es esmu, mēs esam viņa cilts. To rakstu vietu es neatradu. Ja nu vienīgi to var attiecināt, kā teikt, uz 82. psalmu, ja? 5. 6. pantu, tā. Pats jēdzies, El Shaddai tulkojumā nozīmē pietiek, jā? Dai pietiek. Aha. Nu, piemēram, dai avodā pietiek strādāt. A, El, tu tas ir spēks. El, spēks, Dievs. Ko mūsu turēs teica, man pietiek? Atkarīt, ko viņš lietoja, ka viņš iekrit uz tā? Nu, viņš tur bija strīdējās, jums, viņš pietiek jums. Pietiek jums, jā, un viņš strīdējās uz šito jēdzienu, nu, pateic to jēdzienu. Tur es neatceros, vai tur bija šis pats vārds. Jā. Pietiek jums Levī dēli, jā. Pietiek jums Levī dēli, jā. Un tad viņš atkārtoja tos vārdus, ko viņi pateic, pirms tam jā. Pietiek. Ar to paši principi viņš nu, jā, jā, tas bija tas princips. Pietiek tev, jā. Gudri atbildēja. Mm.
pēc mūsu, ja. Bet tagad šie jūsu viņa cilts, ja, nu tad varētu arī būt pie šī te, 82. psalms. Es teicu, jūs esat dievi un visi esat visu augstākā dēli, ja. 82, 6, 7, bet patiesi jums jāmirst, kā cilvēkiem jākrīt kā ikvienam lielam kungam. Celies ar Dievs tiesā zemi, jo tu esi kungs. Tu esi tas kungs, kas manto visas tautas. Nu, šo tulkoju mēs kādreiz esam tur skatījušies pareizāk, bet galvenais šeit ir tas viens. Tas es teicu, jūs esat Dievi, ja? Nu, tas ir arī varētu teikt cilts. Tad jūs esat Elohim, visi esat šie varenie. Pašpietiekam, jā. Jā. Nu, pašpietiekam tur nav, tur ir kā jādu šis spēks, jā, nu arī tādu. Un jēdziens staigāt, ka leļ nozīmē iet pie sevis mērķtiecīgi. Tas atkal šim Ārhamam, tā ir 17. Nodaļa, jā, tad iet pie sevis it kā, jā. To Bergmans arī tā skaidro, jā. Tā ir iešana pa noteiktu ceļu, noteikti norādīt, iezīmēt ceļu manā priekšā. Un Avrahams, toreiz vēl Avrams, ir tas, kas tā teikt ierīko jaunu dzīves ceļu, kuru pirms viņa vēl neviens nav gājis. Tagad Avraham galvenais uzdevums ir tajā, lai viņš šo ceļu veidot. Tā, ka tas būtu patiešām ceļš, Dievu priekšā ceļš. Arī mums, šo arī to, es tā dzirdu, Laitmans, kā saka, viņiem ir ļoti, kā teikt, augstas, stingras prasības, kuras es tā paklausījos, jā. Ot, jā, tā vajadzētu. Kas jādara? Nu, kāds norādījums, kas skolotaša? Katru rītu? Rījos. Katru rītu Toras stundu, ja, mācības stundu. Divos pa naktiņ ceļās un Toras. Jā, cikos tur bija, ja. Izraēlā divos pa naktiņ. Jā, nu kā tas ir jābūt pirms darba. Tad pa dienu palasīt mazliet, tad vakarā sapulcēties. Kur var? Sapulcēties visiem pārspīst. Viss. Katru un tā, katru dienu. Un staigāt Dievu priekšā, ot šeit, ka šeit, staigāt Dievu priekšā. Visu laiku, kamēr es eju, kā tu varētu teikt, skanēt sevi. Skanēt sevi ar to, ko es esmu iemācījies ar Dievu vārdu. Kā pareizi. Tas ir, nu arī tas pats, ko jau nolasīju romiešiem, ja, ko Šauls saka. Staigāt garā. Staigāt pie principā ir skanēt visu laiku savu. Jā. Tas ir tā, caur lāzeru, lai es sev vai ir, bet, vai nav ko izdarīt. Un tas ir, bet tas ir atkal tagad, ja mēs nonākam pie tā, tad atkal to pārdāmājot. Skanēt man vajag tik ilgi, kamēr es jau būšu apmācīts. Kamēr organizmas pats jau to darīs. Kamēr automātiski. Iegāvais jau automātiski. Kamēr tas vairs nevajadzēs skanēt. Ja? Zini, un tad būs šis šalom. Vispār principā, tas ir pirmais etaps, kad mēs it kā skanējam, bet kad automātiski iet, ja zemumciņas līmenī, tad ir tā, ka ir kaut kas noticis, liekas, viss ir labi, ar zemumtiņu fiksē un ātri apstādās tik ātri informācijas nodzemēs, ja? Un sajūta ir, ka nav labi. Tad es tiktu savai sajūtai un sāku meklēt skanēt sevi, kur tad viņi ir ņēmusi to, ka nav labi. Un tas ir process skanēšanas. Un fakti pieķērties. Skanējām būtībā, tā skanēšana. Tā skanēšana tu nepārtrauc, jo saliedzina Dievu vārdu. Dievu vārds ir tas, kas tev vada. Dievu vārds ir tas, kas tev iedod norādes, kādam tev jābūt ir. Jā. Tas ir šo. Jā. Tas ir šo.
Dievu vārds, kas ir Dievu vārds? Bieži Dievu vārds nebūs tā, bet taisni skaistā teikumā ierakstīts viss precīzi, jā, nē, labi, slikti. Būs tādas nianses, kuras atšifrēt ļoti grūti. Katrs, kas dara grēku, dara arī netaisnību. Grēks ir netaisnība. Nē, tas laikam tomēr bija citā, cits kur es domāju, tas laikam no galvas neatceros to panti, ja? Jo tas sēklu paliek viņā un viņš vairs nevar grēkot. Viņš nevar grēkot, vienkārši tā mums uzrakstīts, jā, tas ir. Bet... Būtībā tas vārds jau tevī dzīvo, tas jā, viņa, ir viņš ir tā, manai, manī ir... Un kā tev kaut kas, kā tu dari kaut ko ne tā kā vajag, ir kaut kas nav tā kā vajag, būtībā tevi uzreiz jau tas automātiski nostrādā. Būtībā tas ir, ka tas Dievu vārds iegrēts tavā sirdī. Un tad, ja tev ir šis, es piemēram arī tādu no sevs tā zinu, kā bija. Ja es zinu un daru nepareizi, es zinu apzināti. Tad grēkoju, bet ja manī jau virtišies šī atziņa un es to esmu sapratis, tad iekšā liekas, nu, tagad kaut kas uzvārās, kas saka, ir kesons slimība. Nu, zinu, kas ūdens līdējiem, ja? Un tas... Kad, nu, viņš nevar pacelties uzreiz, teikšu, no ūdens līdējas no 60 metru dziļuma, ja viņš ir nolaidies lejā, viņš nevar tā vienu mirkli pacelties augšā un nomest savu ūdens līdēju tērp, viss. Tad asins uzvārās un viss. Bet kāpēc es tieši to pieminu? Tāpēc, kad Anani ienāca ar savu vīrs un viss nomir. Atnes. Tikai tāpēc, ka meloja. Tikai tāpēc, ka meloja. Viņiem bija iekšā Dieva vārds. Viņi zināja, viņi saprata visu. Bet viņi meloja svētajam garam, mēs par tādu naudu pārdevām. Tieši tas, kad es apmēram to, es to tā izprotu, kad viņiem iekšā viņš uzvārījās viss. Jo viņš tajā brīdī, kad viņam pateica, tu taču saprati, tu taču zini, kāpēc tu tā darīji. Un tagad par to, ka viņš tika atklāts, vairs nevarēja. Jo es vienkārši zinu, tāpēc, ka man tā bija. Nu, tā sajūta bija tāda. Es zinu, ka to nedrīkstēju darīt, bet es darīju. Nu, labi, tu darīji, bet savu, bet tajā pašā laikā. Nu, ir kādas lietas, teiksim, nu, kur tu momentā nevar grozīt, nevar, teiksim, tu to grēku momentā nevar, teiksim, ja tevi, teiksim, nu, neteiksim, ka tev to grēku tu nevar, bet ir kāda apstākļa, ko tu nevar, nu. Nē, nu, tas ir citi ir apstākļi, bet šī ir apstākļi, kad man ir ko izvēlēties, un tas skaitījā tā varētu, to varētu teikt, nu, tā, ja es ņemu bez atļaujas, tad tā ir zakšana. Un tur stāv tā čupiņa, es to drī, to es paprasu, nē, to neņem. Tu var citu visu ņemt, bet no tās čupiņas neņem. A tagad es, kā teikt, nu tad to salīdzinājumu, kāpēc es saku, kāpēc es esmu. Man pateica, no turienes neņem. Es neņem. Es aizbraucu nākošā reizē, es ņemu no citurienes, bet tā čupiņa, kur man teica neņem, tā jau ir uzplēst, tur izārdīt, tur jau ir kāds jau ņēmis, jau... Nu kāpēc jau cits ņēm, es arī ņēmušu. Bet man pateica, neņem. Tas bija tieši šī... Te pašā laikā saprot, nu, otrs variants, ja? Tev pasaka, tu to, es aizēju pie viena cilvēka, un tas cilvēks pasaka, tu to nedrīkst ņemt. Es aizēju pie citu cilvēku, tas pasaka, tu var ņemt. Nu, tas ir, ja es būtu gājis, bet tur man bija pateikts, neņem no turienes un viss, ja? Bet... Jā, bet tādai variantai, kad ir divi varianti, viens saka, jā, otrs neko tad darīt. Nu, protams, es kā cilvēks, cilvēcisks, nu, ja man tas ir vajadzīgs, jā, es ņēmu. Atļaujies ir dabūjis. Kurš augstāk amati, es nevaru sētniekam teikt, ja sētnieks teikt ņem, bet tur priekšnieks pateic neņem, jā? Tad es nedrīkst klausīt sētniekam.
Nu, tur ir tādā veidā vienkārši. Es par tām smagajām niansēm, ar tām es lai dzīvē nāks. Jā, nu jā, bet ej, šeit ir, tas ir, ir tāds vietas, jā. Tā tad ir vēl, ko mēs laikam, varbūt, kas šodien jau pietiek, tāds dažs. Pietiks, jā? Dai. Vai vēl kaut ko dai? Vai kaut ko vēl tādu, ko tāds interesants? Tas šādi grāmatas ir tikko nopirkt? Nē, tas ir tā kā laika. Ir tur visi tors stundas. Gaismu. Katra ļoti. Pirmais gaismu, kas tas otrais apakšā? Akā. Svietu kroce, gaismu. Jā, akā. Jā. Jā. Un... Nu, tāpēc ir, jo arī, to ir pagājušais arī runājam, ka mūsu pasauli radīt, pabeigt radīšanā. Tajā nerodas nekā jau. Šeit viens tāds jauns, daudz kas tādi, mums ir arī tādi jautājumi, šeit viņa ļoti tāda laba atziņa, kuras nepaspēju vēl iztulkot, es tā mēģināšu reizi lasot un iztulkot. Kurš no mums nav uzdevis sev jautājumu sakot? Ko tad vispār viss augstais no manis grib? Nav pietiekoša informācija, man nav pa to mērķi, ko no manis grib. Kas tas ir? Nu, taču, kur iet, kādā veidā? Jā, kāpēc? Nu? Un te ļoti labi atbildi. Ko tas nozīmē? Zemi, uz kuru es tev norādīšu, iet. Tas nav. Tāda identitātes, kurš tev var... Tas nav nejaušība. Un tas nepaskaidro, kādēļ visaugstais nedod mums tālākās instrukcijas. Nu, tagad ceries un ej, ja? Tev nepateic uz kurieni. Jo tur ir ceries un ej. Lehlehā. Lehlehā, un tur tu atradīsi sevi. Un arī tā šis ir tad pareizi, lehlehā, kas saka, tad tu ceries un ej uz zemi, vai arī tagad tur tu atradīsi sevi, bet tev nav parādīt tā zemi, tev nepasaka. Tagad izej ārā sētā, teiksim, ja, izej uz ielas, uz kur pusi iet, kā tu šit, ja, nu. Lehlehā, uz zemi, ar prievārda, hei, jebār... Es domāju, to es tagad... Pārēc. Kā viņš te sanāk? Nē, tas bija šitē. Nē, pirmais tas bija. Pirmais tā. Lehlehā. Me ar cehā, tas ir nu tā savas zemes, u mi milad tehā, nu tas ir no saviem tiem radniecīgā, jā, u mi beit avihā, no tēvu namas, aļ ha arec. Uz to zemi. Jā, šeir. Tieši uz to zemi. Ar cehā, kuras te... Nu jā, tieši uz to zemi. Tieši uz to zemi. Nu jā, bet otrs ir uz to zemi, tātad, bet vēl tā zemi nav pateikt, kur tā ir. Pateikt nav. Tā vēlāk mēs zinām, ja tur runā par to arec, jā, ka tā ir Izraels zemi, ka tas norāda arī to nu, noteikti artikulu. Arī, nu, cik tā, daudz? Noteikti ir pār tā dabiskajām. Tas ir Izraels zemi pār dabiskajām. Jā, arī tā. Tas tā, ir tas vien ir. Ir. Nu, tagad, jā. Ko tad šeit ir? Instrukcijas nedod tālāk, bet to ir. Un tieši tāda, un tieši tādi ļaudis parasti jautā. Ko visaugstais grib no manis? Un nevis kaut ko konkrēti,
kurā vietā tad kāda ir čoms astīt jo voju, kāda ir viņa grība. Atviet, sviet, sviet, emet, tas ir no kādiem komentāriem, kas skaitās, tad sviet, emet, patiesības gaismi, jā, svat emet, tā laikam būtu, nu, varbūt nepareizi, tas ir paradoksāli, tā paradoksāla atbilde. Tikai tad, kad cilvēks piekrīt uz jebkuriem noteikumiem un ir gatavs pieņemt jebkuru atbildi, tai, to iesi, to man tieši tai brīdī, kad pazūd pats jautājums, ar ko tieši visaugstais grib no manas, visaugstais atver viņam savus noslēpumus. Un paziņo tieši to, kas no viņa tiek prasīts. Tad, kad tev pazūd jautāju. Tas ir ļoti labi. Tu esi gatavs, ka rītlī paklausīt vienalga kam. Jā, jo tas... Un tur ir... Šis ir ļoti... Tātad, man tas vēl arī atgādina par Jesajas. Tātad, ar to es domāju arī beigsim. Jesajas bija savu skolotāju, dzirdējis aiz sevs skolotāju, kurā no laikam tas atpiek pēc tam uzreiz. Dzirdējis aiz un tavi Mums bija cits tas tulkojums. Redz. Nē, dzirdējis aiz sevis balsi. Tur pa labi, tur pa kreisi. Nu, es viņu pēc tam pielikšu tur tajās rakstos klāt, jo redz, no galvas tomēr neatceros. Nu, ja vēl kāds jautājumi, ja būs vēl kaut ko varam pēc tam apspriest, jo te jau... Tajā 12.2. Šitīs, nu, ja ir prezvedoķi Beveļikīna Rotas, Goim? Jā, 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 tur ir Goim. Liela tauta, jā, jo... Par savu tautu viņš jau nosauc tikai vēlāk, un kā jau mēs esam šeit runājuši, ka tas nav viennozīmīgi, jā, to goji. Jo arī tur, ja jūs uzklausīsiet manu balsi, tas bija 19.5.6. otrā, jā, tā bija. Ja, tā. Tur jau arī bija šis goji. Otrā mūsu 19.5.6. Bet tagad, ja jūs uzklausīsit manu balsi un turēsit man derību, tad jūs man būsit par īpašu un visu tautu vidū. Jo man pieder visu pasauli. Jūs būsit man par piesteru priesteri ķēniņu valsti, nevis kā te ir rakstīts, bet priesteri ķēniņu valsti. Un par svētu tautu. Un gojkadoš, tur arī ir gojkadoš. Ja dzirdu balsi, un ir, tad ir. Mam lehet kohanim, mam lehet tā ir ķēniņu valsts, ja, ķēniņu valsts, un kohanim, mam lehet kohanim, Ķēniņu valsts, kur visi ir priesteri, jā, koganim, svētkalpotāji. Jā, klausīs viņa balsi. Ja neklaus, goji vien. Tad goji tikai paliek. Jā, klaus, tad goji kadoš. Ja visi svētki.
atkalpot, vai tad kam tu kalpos? Nu, bet tā ir tā valsts, kā pāriem. Kādreiz taču arī, teiksim, sukot svētkos ebreji, viņi taču pienes upurs par visām tautām. 70 upurs, viss pienes par tautām, un arī šie jēri, kas tiek simbolisti, arī saskaitīti par šiem lāstiem, kas bija Tora izteikti. Bet pienes par visām tautām. Un saka, un viss bija tik svarīgs, pienes šo upuru, ka gāja, kad rabija Šauls, ka viņam pateica, ka tiek tur sagūstīs, tiek tur sasies un tā tālāk, viņš vienalga neskatījās ne uz ko viņš gāja un gāja un upurēja, viņš gāja tieši uz templi, jā. Viņš pats uz sevis viņš neskatījās pilnīgi, jā. Jo viņam jau Ahabs pirms tam pateica, viņš tiek tur sasies, viņš tiek tur sagūstīs un tā tālāk. Ne viņš neklausa, viņš vienalga gāja, jā. Jā, arī tur tādas tās vietas un viss par šiem svētkiem. Oju šau, tad tur man tur ir labi, tas lai šobrīd izpaliek, jā. Ja vēl kaut kas bija, nu te jau ir ļoti daudz šajā, te Tors stundā, te ir tik daudz pa visu, un kad, nu to jau atkal šitās, tās pirmās iznāk tā ātri, bet nu katru gadu mēs ejam tam līdz un tā pieaugam. Slauti, kungs, pateicību par visu, un vēl pēc tam pārmāsim, lai šos beigsim šo atgaršo dievkalpojumu ar šiem Ārona svētības vārdiem. Kungs, liec šos svētības vārdus uz mums, uz visiem mūsu mīļajiem, liec uz savas tautas. Ivarekehā Adonai vishmerehā, jēr Adonai panai eleihā vihunehā. Isā Adonai panai eleihā vēsenehā. Šalom. Šalom. Lai ir par visu tautām. Par ik visiem. Un ik vienām jūsu mājās. Ik vienā jūsu sirdī un pie visiem jūsu mīļiem. Lai ir šalom. Kungs patiešām palīdz mums sasniegt šo šalom. Pilnīgi būt apmācītiem. Un lai mūsos būtu šis šalom, kas nāk no tevis. Amen. Amen.